Šodien šeit NATO štābā bija diezgan emocionāla diena. Jens Stoltenbergs atvadījās no sava amata, kurā stājās 2014. Gadā. Tas ir laiks, kad atceramies Ukrainā iefiltrējās mazie zaļie cilvēciņi no Krievijas. Pati ceremonija nebija pompoza. Stoltenbergs pie NATO ieejas sagaidīja Marku Ruti, kurš tagad būs jaunais NATO ģenerālsekretārs. Un jāteic, ka viņi viens otru pazīst vairāk nekā 20 gadus. Agrāk Rute uz šeieni uz NATO brauca kā Nīderlandes. Premjers, un atceramies, ar Nīderlandes valdību viņš ir vadījis 14 gadus. Četras dažādas koalīciju valdības ir bijušas Marka Rutas vadībā. Un kopā viņi arī nolika piemiņas vainagu, pieminot tos karavīrus, kas NATO operāciju laikā ir gājuši bojā. Un lūko savā pēdējā iznācienā pie preses šeit, un te mēs to saucam par dorstepiem, teica jau aizējušais NATO ģenerālsekretārs Jens Stoltenbergs. Lūdzu video. So Mark, therefore, NATO will be in safe hands with you. Mark, NATO būs drošās rokās ar tevi vadībā, tāpēc man ir vieglāk aiziet no alianses, zinot, ka tu pārņemsi NATO ģenerālsekretāra pienākumus. Tāpat laikā jāatzīst, ka aizēju ar dalītām jūtām. Ir laiks iet, ir labs pēctecis, bet ir grūti aiziet no organizācijas, kurā esi kalpojis 10 gadus. Pēc tam visi pulcējās NATO sanāksim telpā, un Jels Stoltenbergs reizē ar āmatu nodeva Markam Rutem arī šo te vikingu koka klauvēkli, ko tu pieminēji. Tas ir tāds āmuriņš, ko 1963. Gadā NATO uzdāvināja Islandiem, ko var izmantot vadot sēdes, pieklauvēt, uzsist, lai pievērstu sev uzmanību. Markam Rutem tagad būs jāatrod jauni veidi, kā veicināt atbalstu Ukrainai starp sabiedrotajiem, kuru rindas kopš iebrukuma ir palielinājušās līdz 32 valstīm. Pievienojusies ir Somija un Zviedrija, kas arī meklē aizsardzību pret Krieviju. Marks Rute tiek uzskatīts par talantīgu kompromisu veidotāju. Un šajā laikā, kad Rute kļūst par NATO ģenerāla sekretāru augstāko civilu amatpersonu, Krievijas militārā kampaņa Ukrainā tojas 1000 dienu atzīmēja. Un arī politiskā nenoteiktība organizācijā ir salīdzinoši liela, jo ASV valda vēlēšanu drudzis, un, kā mēs zinām, tad ASV ir neoficiālā NATO līdere. Un lūko savā pirmajā preses konferencē par ASV teica jaunais NATO ģenerālsekretārs. Lūdzu video. Ik viens, ar ko es runāju Amerikā, gan no republikāņu, gan no demokrātu puses, kā arī šeit Eiropā, saprot, ja Krievija uzvarētu Ukrainā, ja Putins iegūtu to, ko viņš vēlas, un tas galu galā nozīmētu, ka mūsu drošības situācija ir daudz sarežģītākā stāvoklī. Protams, kādu laiku visi salīdzinās Ruti ar Stoltenbergu. Ir kopīgais prasme veidot kompromisus, bet ir arī atšķirīgais. Un lūko no sava, par savu viedokli pauž viens no ekspertiem par Marku Ruti. Lūdzu video. Viņš ir prasmīgs politiķis, viņš ir labi zināms, tās ir līdzības. Kas varētu būt citādāk? Nu, viņiem ir dažādas personības. Marks Rute ir jaunāks, iespējams, zināmā mērā viņš ir acīmredzami harizmātiskāks, varbūt mazāk formāls. Viņam patīk braukt ar velosipēdu. Man ir aizdomas, ka viņam būs zināmas grūtības to izdarīt braucot uz NATO mītni, bet to nevar zināt. Redzēsim. Es domāju, ka alianses locekļi un sabiedrība uzskatīs viņu par ļoti saistošu cilvēku.